Čau, te Dainis Bitis hokeja minūte. 10. maijs noslēgusies spēle Latvija-Amerika, kur sīvā cīņā tomēr Latvijas izlasē nācās piekāpties ar rezultātu 2-3 papildu laikā. Šī brīža Amerikas izlase tiek vērtēta kā spēcīgākā pēdējos 10 gados. Uzvara nenāca viņiem viegli, mēs parādījām labu hokeju. Lielisks hokeja sniegums no mūsu puses, un vāciešiem jau šo sestdien atliek tikai baidīties. Uz doto brīdi mums ir 6 punkti, bet acīm redzot izlases likteni par ceturtdaļu finālu lems pēdējā spēle ar Dāniju 15. maijā. Bet tagad spēļu rezultāti par 9. maiju. Šveica, Baltkrievija 5-2, Vācija, Koreja 6-1, Zviedrija, Austrija 7-0, Somija, Dānija 2-3.